Sveiki, mazā draudziņa! 1. un 2. jūnijā sporta un atpūtas kompleksās meistars Silas Madonā notiks šī gada longboard sezonas atklāšanas pasākums Madona Longboard Challenge. 1. sacensību dienā, sestdienā, notiks longboard nobrauciena sacensības, kurā piedalīsies Baltijas spītākie raideri, tātad Latvija, Lietuva, Igaunija. Nobrauciena trasa ir gan viegla, līdz ar to tā ir ideāla sezonas sākuma, un tajā laikā arī iesācēji noteikti var ņemt dalību šajā pasākumā. Savukārt svētdien notiks slide jam, jeb longboard spaidošanas, kā arī skate and shoot, jeb longboard biathlon sacensības, kas vienmēr ir gan atraktīvs pasākums. Tā kā aicinu tev pievienoties, 1. un 2. jūnijs, Madona, tiekamies tur, lai labi ripo!